Re, viss ēters ir te! Bet šobrīd mums ir iespēja vēl runāt par kādu arī ar mūsu pašmāju uzņēmējdarbības atbalsta mehānismiem saistītu jautājumu. Un kolēģi Madara Līcīte mums ir gatava tūdaļ pievienoties, un viņas sarunas partneris būs, cik zinām, ekonomikas ministrs. Labrīt, Madara! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, no vakardienas ir atvērta veikala un pieejama pakalpojumi. Un par to, kāds atbalsts gaidāms nozarei, mums sarunājam, pievienojas ekonomikas ministrs Jānis Vitenbergs. Labrīt. Vai jūs esat vērtējuši, kuras ir tās nozares, kurām būtu vajadzīgs šobrīd vislielākais atbalsts? Labrīt, protams, arī lēmumi pēc šī 15. novembra atstāja iespaidu uz virkni nozares ir tādas, kuras nevarēs strādāt vispār kā atrakcijas iekštalpās, daudz pieminētā azartspēļu nozare, ja, tāpat arī bāri, naktsklubi un ir saglabājušies vēl arī virkni ierobežojumi, kā cilvēku skaits, kas drīkst atrasties uz vienu uz kvadrātmetru kopumu, ja, tāpat tās arī distances ierobežojumi, darba laiki, tie paši lielveikali nevar strādāt brīvdienās, tā ka vēl aizvien saglabājas dažādi ierobežojumi. Protams, ir bijusi diskusija ar Finanšu ministriju par to, ka nu, saglabājam to mūsu pozīciju iepriekšējo, ja dažādas nozeres ir ierobežotas, tad jābūt arī attiecīgam atbalstam. Un, tas, ko mēs varam pateikt, ka tāds būs, un arī šundēļ notiks tālāk diskusija par šiem atbalstiem, par šo kopumu, aptuveni skaidrs, kā tas izskatīsies, un tā jāpanāk vienošanās arī valdībā. Kad varētu saņemt pabalstu, piemēram, manikīra, mums arī raksta vairākas, ka esmu kopšanas salonās nodarbināt cilvēku un prasa, 3 nedēļas viņi ir bijuši bez darba, kad viņi varētu tagad saņemt kādu atbalstu. Jā, mēs esam panākuši vienošanos, un šobrīd Finanšu ministrija ir iesniegusi šīs programmas saskaņošanā Eiropas komisijā, un jau no nākamās nedēļas, no 22. novembra, varēs gan darbinieki, gan uzņēmumi iesniegt pieteikumus valsts ieņēmuma dienestā, lai saņemtu šo atbalstu. Daudz izskanējis arī par šiem pašiem Ziemassvētku tirdziņiem, tuvojas Ziemassvētku laiks, it kā tirgoties drīkst, bet reklamēt nedrīkst, kā tad īsti ir? Mums bija ļoti svarīgi tomēr kolēģis pārliecināt par to, ka šis decembris Ziemassvētku laiks ir tā iespēja mūsu amatniekiem, kur ir preces ražojuši visu gadu garumā, notirgot savu saražoto produkciju, jo nez vai vilnas zeķis, kuras visu gadu radīts, būs vajadzīgs Jāņos. Ja, tā ka šis ir tas īstais brīdis un ir jārada iespēja mūsu amatniekiem, mairažotājiem strādāt. Tā vienošanās tika panākta par to, ka ir iespējams strādāt individuāli sadarbībā ar pašvaldībām, kuras iesniedz atļaujas. Ja, un šodien arī šodien tiekamies ar pašvaldībām, lai informētu par tām viņu iespējām, ko viņi var darīt, kā viņi var palīdzēt mairažotājiem. Un vakar arī operatīvā vadības grupā bija nu, vēlreiz no mūsu puses rosināta diskusija, tomēr rast iespēju strādāt šiem tirdziņiem. Protams, varbūt ne tā, kā tas bijis ierasts ar lielu varbūt burzīšanos, bet tomēr koncentrējoties uz mūsu cilvēkiem, mūsu amatniekiem, kuriem šis decembris ir tas mēnesis, kurā ir vislabākās pārdošanas un iespējas notirgot to, ko tas saražojas. Jūs esat gatavs arī rosināt šo jautājumu skatīt valdībā? Nu, vakar bija tāda, es teiktu, diezgan optimistiska sēde, kur kolēģi tā kā ļāva mums tikties ar nozari, ar šiem gadu tirgu organizētājiem, un kopā ar viņiem tad arī centīsimies radīt piedāvājumu, kas apmierinātu veselības ministriju un pārējos, un lai tiešām mūsu amatnieki varētu strādāt, un varbūt arī cilvēki šajā drūmajā laikā saņemt kādu pozitīvu dzirksni. Jūs mazliet viņam priecīgāk, vai tas nozīmē, ka ir nepieciešams valdības lēmums? Protams, bez valdības lēmuma un bez saskaņošanas ar veselības ministriju mēs nevaram panākt īstenībā neko. Vai jums ir kādas prognozes par to, kā šis 3 nedēļu dīkstāves laiks, kādu zaudējumu viņš ir radījis nozarei? Nu, protams, viņš ir bijis smags, un arī pieņemot šo lēmumu, nozare bija gatava, ka tas būs tāds īslaicīgs lēmums, īslaicīgi ierobežojumi. Arī uz šo laiku tika organizēta šī atbalsta, bet turpinoties pēc 15. novembra vēl aizvien daļai nozaru, šie stingrie ierobežojumi, tā optimisma ir gaužām maz. Vai ir plānots arī kāds atbalsts, piemēram, tām tirdzniecības vietām vai tiem pakalpojumu sniedzējiem, kuri strādā šajā sarkanajā režīmā, tātad sadarbojas zaļajā režīmā? Nu, mēs piedāvāsim risinājumu, ka tiem uzņēmumiem, kuriem saglabājušas apgrozījuma kritums pret iepriekšējiem mēnešiem, pret tādu varbūt iespēju strādāt daudz maz normālos apstākļos, arī viņiem ir jābūt atbalstam, kas sedz šo apgrozījumu kritumu, un es domāju, ka mēs tādu atbalstu panāksim, un jau tuvākajā laikā arī būs informācija uzņēmumiem par to. To, ka viņi varētu pieteikties un arī saņemt šo atbalstu. Nu, jāsadala varbūt divos posmos, ja viens, kas ir bijis līdz 15. novembrim, ja, bet redzam, ka tā situācija vēl aizvien ir smaga, un, protams, ka no valsts puses ir jānāk.